Ну, я им сервил, и вот это все. Man vajag izprintēt šo to. Tev ir flašā, ja kādā tev pat nav? Man pašai gan arī dators ir līdz. Jā, tas ir Andi gaismīgi. Kas tam mums tas viņa dators ir redzīts? Viss tik tev ar dators ir šeit. Nē. Mums vēl... Māt, kur tu biji, kad man vajadzēja tevi durvis likt? Tā kā izlikt braukāšana un dzīvošana pa laukiem ir visādīgi. Un kāpēc tas domas neatbraucas? To prasa viņam. Tam puikam ir savu gājienu ir. Es ar toreiz prasīju, bet tur ir... Es pat īsti nemaz ļoti pateikt. Kāpēc tā? Tādi, ka šajā Latvijas internē vispār nav cilvēki, kas nāk palīdzāt ar laiku. Nu, tas ir kaut kas krīt. Tas jau zināk. Un tas, kad es ar Jāni, ar Māri Antonu gribēju darbūt tavu telefonu, Māri Antonu teica, ka tu man savu telefonu, vai tavu telefonu man nedod. Kāpēc tu tā viņam pateici? Ha, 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 Man ir kaut kāds... Ā, tas bija toreiz, kas atlēt partiju mums bija. Tad man bija viens cits, jā, tad... Bet man bija tas bija divas. Šitas jau man nav gads 10, 20 mainīgi. Nu, labi, tad... Ko es to dzēju, tad es tādu iespēju, ka dzēst, jā. Tas man... Man ir tas, kas ir 8, tas ir 25 beidzās. Tas man cits ir gads 20 jau. Ditē, ja viņš ar kādreiz ir bijis, pār kur šito ar tevi? Man vairs tavs telefons neinteresē. Tad, kad man nāca krievu visu, tad tu man pateici, ka tur būs un nodēvi mani. Labi, labi. Un rītā mums jāiet ir vējoni klāt, jo tagad viņi cik nos. Kas ir jālabi? Prezidenti, viņš ir pagāns, tu to zini? Nē, nu kādēļ? Jā, viņš ir vienīgais pagāna prezidents visā Eiropā. Un viņš bija uz vietu aizbraucis pagājušu nedēļu pirms viņu. Un viena saprata, ka viņš ar jezuītu mafiju nepārtos mūsu tautu jezuītu mafijā. Un viņi tagad viņu skaties vārts nost. Tas netic, šitām storijām taču netic, un proces nobeidz. Ar to, kam tu tic, mēs tālu neesam tikuši kādu. Jā? Tā kā šodien mēs strādāsim tā, lai mēs visi atrastu risinājumu, gan kam es ticu, gan kam tu tici, jā? Jā, es ticēju, lai tikai baznīca vēl reģis un nav vispārējais jāuzīt. Visu baznīca uz jezuītu mums ir paņēmuši. Nav nevienas pagānu svētnīcas visā Latvijā un visā Baltijas jūras reģionā. Un tagad vienīgo pagānu prezidentu viņi griež nost slimnīcā. Un es esmu pagānu priesterien, es viņam iešu palīdzā. Labi. Mums jātais... Mums nav jātais pagāni, bet mums jātais dievtūru klausies. Dievtūru mums jātais, dievtūru. Dievtūru ir uztaisīta, bet tā ir arī sekta. Nē, tā, tas ir latviešam, man tā ir dievtūru klausies. Bet latviskā dzīves ziņa, tā ir tiešām dievsaziņa. Nē, dievtūru. Tikai dievtūru varētu būt latviskā dzīves. Latvijas dievsaziņa ir dievtūru. Un nevienu importē. Tieši tā. Un vējām ir dievtūris. Bet Vējons, Lērons Vējons, viņam stāv angļu valodas Wikipēdijas aprakstā. Reliģija, paganizma.
Un tāpēc viņi tagad vāc nost, jo zviedri ir okupējuši iesīt. Viss tās zviedri bankas, es taču tur zinu, man viss tas ir skaidrs, 20 gadus es viņus pētīju. Tur Valenbergiem blakus mājā ir atrodās jezuītu klosteri, ja? Tas viss ir tā salikts. Un tagad, kad viņi griež nost mūsu pagānu prezidentu, tagad mēs izrausimies no šitās lazda. Vairāk tā nebūs. Saki, ja tu daudz zini, kas tu to ģipu piedeva. Nē, nu, tas nav jāzina. Bet tas, ka tas nāk no skandināla baļķieru puses, tas taču ir skaidrs. Tas varētu būt. Tas varētu būt. Tagad viņi pieslēgs viņu pie tādiem visādiem aparātiem, viņam būs jāparakstīs, ko viņi gribēs. Nu, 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 nu. Tā viņi ir iecerējuši. Tas varētu būt. Bet, ne... bet es vienmēr teicu, ka jādara Latvijā un neviens nemāja neklausīt. Jā. Izņemot mani. Un vēl dažas. Un mums jau tas tebiņš ir padarīts. Mums jau viss statūti ir izpulkot. Ja mēs taisām, taisām kooperatīvo banku, tad mēs viņu ātri varam uztaisīt. Vai ne? Mēs jau tur no. pasrādājām vienu Jā, vien, vien. Citas kaut kur paņem to, to naudas rīdz arī. Ko tad? Ko toreiz izlaidām. Lai būtu lietišķi pielādījums. Nu jā. Kas jums nav. Kādu tev mājās ir šī nauda varbūt? Kādu nav? Un ko? Tur te jā. Jā, tāda man vēl ir. Tāda man vēl ir. Uz abām pusēm. Tāda man vēl ir. Pie otrā pusē. Man ir pies. Uz abām pusēm tevi. Jā. Nu, nauda. Lai būtu, jo man bija kā tā teica. Dzīvosim bezies. Jā. Tad bija. Un jūs bijusim līdz mūsu ļoti interesanti. Nu, lai šo pēc dīvi. Tu kaut kur uz zemes apies, lai pie savas atāpēt. Un runājot arī par vienu citu jautājumu, ja? Tāpēc es esmu tik nikni uz Māri, tāpēc, ka mums vakar to dzīvokli atņēma. Ja? Kādi Māri? Tur, kur es saucu palīgā cilvēku sargātu to dzīvokli, kur mēs cīnījāmies ar ārzemju krieviem, kas netrājā pamatiedzīvotāji, bez tiesas. Ja? Un saproties, visā Rīgā nav neviena patriota, kas nāk palīgā. Neviena. Bet metodika mums ir izstrādāta. Es tikai palīdā, kā Luksemburgiet. Jā, un caur tiesu mēs tagad iesim, ja? Un mēs tiesa būs par to, un mēs dabūsim tos īpašumus atpakaļ, ja mēs tagad sastiķēsim tālu, ja? Bet es tāpēc atnesu šodien, gribēju tilpīdāt, es dzirdēju, ka tev arī iet smagi ar rēķiniem, ja? Ne kā? Var dzakot, mums ir izkārāts process, kā... Man iet, man nav izdodas kaut kādās. Rīgas dzīvokļi. Man vienkārši ir čūk, tāpēc, ka man skārien jūtīgais, un te visi ir kodā. Tad tu esi jau apiecies mani par rīgas dzīvokļi. Nē, nu, labāk, es esmu dzīvokļi, labāk, bieži visā nemēr rīgas dzīvokļi. Man jāras, jā. Un dzīvokļi viesnīcā ir labāks nekā. Tad tu dzīvojies pa viesnīcā, ja domājies. Jā.
Kā pats mums ir kamerā jā, tā. Vārds sakot, kur ir kad pameklē vadeņu.